Jāni, par kopumā par šiem sasniegumiem runājot, kā tev šķiet, un tas arī tas, par ko es ar vienā domāju, un daudz domāju, Latvijas sporta sasniegumi, tās ir likumsakarības vai tomēr vairāk tādas kā apstākļu sakritības? Tavuprāt, tā ir sistēma vai tomēr nē? Abi divi. Piemēram, es zinu, ka daudziem žurnālistiem arī nepatīk kamliņu sports. Nu, tur tā ir sistēma. Un tas, ka Starptautiskā federācija, kuras prezidents ir latvietis, izdomā ar vienu jaunas disciplīnas šajā sporta veidā. Nu, ja cilvēki, kas jums traucē to darīt? Nu, no otras puses, vai tā ir sistēma, ka Andrejs Rastargojevs dabūja sudrabu? Nu, tur es teiktu, ka varbūt sistēma nav, bet man gadījās pirms pāris gadiem netīšām redzēt, kā viņš alūksnē skrien augšā tempļa kalnā. Nu, miļie cilvēki, es tā sevi nekad nevarētu nomocīt. Mm-hmm. Ja? Viņš skrēja elsodams kā lokomotīve. Ja? Reizes 5-6, kamēr es vienreiz uzkāpu tajā kalnā. Ja? Tā kā gan sistēma, gan šie trakie sportisti vai trakie vecāki, kā Kristera Sēriģa gadījumā, nu, ir jau daudz šīs lietas. Vai jaunais talants Ģērmani, jā. Nu, kāda tur sistēma? Viņai vienkārši abi vecāki dzīvo Austrijā, un tur ir kalni, kur var trenēties. Nu, pamēģini no Siguldas kalna ielikt pasaules kausos. Nu, varbūt sistēma kaut kur rodas. Es mazliet... Mazliet hokejā ir sistēma, basketbolā noteikti ir sistēma. Sistēma, es ceru, kad ir radusies jau arī tenisā. Ja, viņa rodās, ja. Nu, es tev varu atbildēt vienā vārdā, gan ir sistēma, gan nav sistēmas. Kas vairāk? Sistēmas augļi vai tomēr nē? Kopumā visā Latvijas sportā es domāju, ka netiek daudz sistēmas augļi. Ir šie gadījumi, ja. Nu, piemēram, es pagājušajā gadā Valmierā bija Latvijas čempionāts vieglatlētikā. Nu, es aizbraucu, skatos, nu, miļie cilvēki. Lodzgrušanā vispār 5 tikai, ja. 5 uz Latvijas čempionātu, ja. Nu, drausmīgi skatīties. Nu, labi, tur tie džeki grūž tādu, nu, kolhoza līmenī, pagastu līmenī, ja, nu, 13, 14, 15 metri, ja. Tai pašā laikā džeks no Arkādijas, man jūk tas viņu uzvārds, Valters Krečs, 5, 65 vai cik tur. Mm-hmm. Ja, nu, tā ir sistēma. Nē, nu nav. Nav, jā. Nu, tātad, teiksim, visā viegli tā nav tā sistēma, bet, nu, tas viens talants, redzi, viņš kaut kā tā labvēlīgā vai Agata Cauna, jā. Nu, sistēma tā, nu, kur tā mums taču nav. Pasaka Dievs, cik ilgi nav bijis neviena gargabala skrējēja, nu, tagad. Nu, tu jau, Jāni, laikam pats vislabāk atbildi saucot tos piemērus. Mēs redzam, tu sauc uzvārdu, vai ne? Tu saki, nav sistēma. Rastargojos, nav sistēma. Caune, nav sistēma, vai ne? Nu, tur jā. Daugaviņš ir sistēma, vai nav sistēma? Dārziņš ir sistēma, vai nav sistēma?